Re, viss ēters ir te! Bebru aizsprosti, slikti iebūvētas caurtekas, mākslīgi akmens krāvumi. Ar lietotnes dabas dati starpniecību Latvijas iedzīvotāji informējuši Zinātnisko institūtu Bior par vairākiem simtiem dažādu šķēršļu, kas Latvijas upēs traucē zivju migrāciju. Vislielāko zinātnieku satraukumu radīs vērienīgs dambis uz Aronas upes, kura izveides apstākļi rada šaubas. Un plašāk par to stāsta Ģirts Zvirbulis. Aizsprosts par Aronas upīti Mārciens pagasta Ozolkrastos ir viena no lielākajām būvēm uz šīs upes. Ap to šobrīd sacēlies pamatīgs troksnis, un to rada nevien ūdens, kas gāžās slūžās, bet arī atbildīgo iestāžu strīdi par to, cik šis dambis ir likumīgs. Trauksmi par Aronas dambi caur lietotni dabas dati cēla iedzīvotāji. Arī Zinātniskā institūta Bior pētnieki, kas pašlaik īsteno apjomīgu Latvijas upju inventarizāciju, aizdomīgo būvi bija pamanījuši. Tiesa neklātienē. Mums bija jāgatavo dokuments pilnīgi citā sakarā, un es vienkārši nejauši skatos, kas tur vispār tajā upē ir, un orto fotokartē, un skatos, nu, pie vēlna, kas tas pa dīķi, un kāpēc viņš tur tāds ir. Aronas izmaiņas vislabāk var redzēt no putna lidojuma. 90. Gadu vidū uzņemtajā orto fotokartē vēl var redzēt padomi laika dambja atliekas un nelielu ūdenskrātuvi. No 2000. Līdz 2005. Gadam Arona līkumodama tek pa dabīgo gultni, bet pēc 2010. Gada parādās pamatīgs dambis, cita abūve. Arona pamazām aplūst un izveidojas vairāk nekā 10 hektāru plata ūdenskrātuvi ar mākslīgu salu. Pētnieki norāda, šādas izmaiņas sugu daudzveidībai Aronā par labu nenāks. Viens ir tas, ka ir uzbūvēts dambis un zivis netiek uz augšu, un dažreiz arī ir problēmas tikt uz leju, tīri migrēt, lai savienotu nārsta vietas ar lielāku īpatņu dzīvotnēm. Un otra lieta ir tas, ka šādas ūdenskrātuvis visbiežāk taisa vietās, kur ir kaut kādi stāvi krasti un kur ir kaut kāds kritums, un visticamāk ir noslīcināts arī potenciālās nārstvietas nozīmīgiem sugām. Bior pārstāvi pieļauj, dambis varētu būt uzbūvēts nelikumīgi. Proti kopš 2003. Gada Latvijā ir spēkā ministru kabineta noteikumi par upēm, uz kurām zivju aizsardzības nolūkā aizliegts būvēt un atjaunot jebkādus mehāniskus šķēršļus. Šajā sarakstā atrodama arī Arona. Kopš 90. Gadu beigām teritorija ap Aronas upi pieder vietējiem uzņēmējam Mārim Štrombergam, nejaukt ar BMX braucēju. Viņš skaidro, dambis tur bijis jau kopš padomju laikiem, bet pēc neatkarības atjaunošanas ūdenskrātu vairākus gadus stāvējis nolaista salaustām slūžām. Štrombergs to iegādājies un atjaunojis slūžas ar plānu veidot zivju audzētavu. Šī iecera gan nav bijusi veiksmīga, tādēļ šobrīd ūdenskrātuve kalpo tikai ainaviskām vajadzībām. Aplūstošās teritorijas tīrīšana un padomju laika ūdenskrātuves līmeņa atjaunošana veikta 2010. Gadā, saņemot visas nepieciešamās atļaujas. Mums ir būvatļauja, tai skaitā arī vides dienests uzrakstīja, ka sakarā ar to, ka mēs darbojamies esošajos līmeņos un neremontējam hidrobūves, ja tehniskie noteikumi nav nepieciešami, tikai saskaņojumi ar blakus kaimiņiem. Tā kā zemes ir apkārt mūsu, tā kā tie arī nebija nepieciešami. Vides dienests uzņēmēji teikto apstiprina. Uz jautājumu, kādēļ 2010. Gadā pretēji ministru kabineta noteikumiem atļauts uz Aronas atjaunot mehānisku šķērsli, vides dienests skaidro. Atjaunotas ir domāts šo te uzstādinājumu līmeni. Ja, piemēram, dambis bija, bet nebija uzstādinājuma, ja, tā tad viņš šo te dambi var atjaunot uz šo te ministru kabineta noteikumu stāšanās brīdi esošo uzpudinājumu. Stop! Šeit vēlreiz aplūkosim ortofoto uzņēmumu no MK noteikumu. Spēkā stāšanās brīža. Tajā neredzam nekādu uzpludinājumu, upe tek pa vēsturisko gultni. Taču vides dienests savus lēmumus pieņem nevis no ortofoto kartēm vai situācijas apsekošanas dabā, bet gan balstoties uz mērnieka atzinumu. Tā kā mūsu rīcībā bija šis te mērnieka dokuments par ūdenskrātuves platību 11 hektāru tādā apjomā, tad līdz ar to mēs uzskatām, ka tas dambis tur bija un tas uzpludinājums bija. Nu lūk, pēc papīriem viss ir kārtībā, bet zivīm migrācijas ceļa ciet. Štrombergs gan pats būdams makšķernieks apgalvo, viņš nesot vēlējies nodarīt kaitējumu ūdens radībām. Tādēļ uzņēmējs aicina Bior speciālistus apsekot viņa dambi ne tikai no satelītkartēm, bet arī klātienē un vienoties par kādu kompromisu. Ģirts Zvirbulis, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.